savu skatījumu turpināja Latgales stunde. Saima konceptuāli ir atbalstījusi likuma projektu par padomju un nacistisku režimu slavenūšu objektu eksponiešanas aizlīgumu i šos objektu attiecīgu demontāžu Latvijas Republikas teritorijā. Kas tiks ēst, pēc šo likuma projekta tam vajadzētu tikt ēst no tam Navalo, ka līdz šogada 15. novembra. Tis atsatīts arī padomju pīmiņekļu uzvaras parkā Rēgā, bet likumā ir paredzēts īrakstēt, ka pašvaldībām ir tīsēbas īrūsinot objekta demontāžu, nātkarību no objekta pīderiebas i bez saskaņošanas ar zemes vai jumtika īpašnieku vai tīsisku vadietoju. Ar jaunu likumu, ja taits tiks pieņemts galīgajā lasījumā, ir paredzēts noteikt, ka publiskajā vidī tiek aizliegts eksponēt pieminiekļus, mākslinieckus veidojumus un citus objektus, kas atbilst vismaz vienam no šādiem kritērijiem. Proti, slavenoja PSRS vai nacistiskos vocējas okupācijas varu, ar šo varu saistītu notikumu vai personu, slavenoja totalitārismu ideoloģiju, vardarbību, militāru agresiju, kara ideoloģiju, kā arī ietver padomju varas vai nacisma simbolus. Tomēr likuma projektā tiek izcelts, ka tas nācatīcis pīmiņekļiem, pīmiņas zemēm, pīmiņas plākstam, pīmiņas vītom vai citiem veidojumiem, kas atcerun karā kritušos karavieru apbedījuma vītos, kā arī padomju vai nacistisko terora upuru pīmiņas vītos. Tad lūk, par šo jautājumu šodien pie mūsu virtuālos studijas mikrofoniem ir trejs vēri. Kaspars Strots, viesturnīgs, Latvijas Universitātes filosofijas socioloģijas institūta pietnīgs, Arnis Slobožaņins, televīzijas radio raidījumu veidotojs mūziķis, bet arī viesturis doktorants, Viktors Andruškevičs, viesturnīgs, Olainis viesturis un mākslas muzeja direktors, bet nu, sirdī Daugavpilīts ar 30 nodzīvotiem Daugavpilī godiem. Kungi, labadīna. Teik. Labadīna. Vesels. Ko jūs sakat par šo jaunu likumu projektu? Nu, soksim varbūt ar Viktoru. Nu, es tieši gribēju, laikam zinot, kolēgi viedokli gribēju viņiem oponēt, bet mans viedoklis ir tāds, ka nu, tas ir mans objektīvais viedoklis, ka tomēr nevajadzētu tos pieminiekļus aiztikt. Tas, manuprāt, nerisinātu, varbūt kaut kādā ziņā tas risinātu kaut kādu sabiedrības konsolidāciju un, nezinu, latviski runājošos vai vismaz daļu nu, tādu vienojošo faktoru veicinātu, bet no otras puses tas škeltu Latvijas sabiedrību kā tādu, manuprāt. Jā, Kaspars Strots? Nu, jāsaka, ka principā pa mūnām likuma projekts ir stipri nūkavāts, soksim ar tū. Tis bija jodara jau 90. Gados, tis ir viens un otrs, kas varbūt mani ne tikai kā viestunnieku satrauc, bet vienkoši kā īrindas cilvēku ir tis, ka tūmār tī pīminekļi ir dažaidi, un mēs jūs visus tā, ka vienā kotlā nevarētu mest, un jūs vajadzētu vietēt individuāli. Respektīvi, ka nu, mēs nevaram, teiksim, uzvaras pīminekļi, kā padomju mantojumu mest vīnā, piemēram, vīnā koktā ar kaidiem mākslinītiskiem, tielinītiskiem pīminekļiem, piemēram, Rēzeknē ir Raiņa parka, Raiņa pīmineklis un tādā gorā. Es domāju, ka tas ir ļoti tāds sarežģīts vaicojums un tādas vienkošas atbildes noteikti uz jo nav. Un vēl viens moments ir, kas ir būtiski, nu, divam žēl, mēs redzam, ka tas ir godā, kad būs saimas vēlēšanas un tas ir stipri politizēts. Visa tā elīta un tas savā ziņā matu nu, uz to visu procesu kūpumā. Viedoklis saprotams, kas par armi? Nā, nu, pīmiņekļu aizvokšana visoti ir emocionāla. Saistēt ar ideologijām, saistēt ar pastovušu varu, ar politiku, ar karu, ar naudu. Nu, ja mēs runājam par Rēzekni, vat tāds Rēzeknis gadījums, paņemsim divos pīmiņekļus. Nu, Latgales māra jau arī tika demontāta. 48. Gada rudenī naktī aizvasta pa ceļi, pēc tam nacistu laiku uz atkal atvasta atpakaļ pastatēta. Pēc tam otkun aizvasta pa ceļi. Pēc tam tī pastatāts Ļenins, golu gola atkolu pastatāta māra. Tā kā, itamā breidī, nu, ja mēs atkal runājam par Rēzekni, ja mēs runājam par Aļošu, tad mēs nezinām, kas notiks pēc tam, un cerams, ka tāda vozošana šurpu turpu nabīs, pastatiešana atpakaļ nabīs, ja jau aizvoks. Bet katrā ziņī,
Tas visot radās cilvēkus emocijas, tas jau ir tikai simbols, pīminekļis. Bet tam apakšā, kā jau es sačiau, ir vara, nauda, karš, politika, manipulācija ar cilvēkiem, ar cilvēku protim, ir tā toļāk. Es personīgi uzskatu, ka pīminekļis būtu jodemontēji, bet jau nevajadzētu iznīcinot. Es domāju, ka jodara būtu leidzīgi, kā darāja igauņi, ko tie aizvoca uz citu vītu, porvide. Tas ir mums vīdūklis. Tu tagad par kuru pīminekli tu runāji konkrēti? Es runāju visu laiku par Aļošu. Par to Rēzeknis karavēru, kas stopi upis pie autobustas. Nu, dā ir aidos. Kas atsatīcās par tā saucamu uzvaras pīminekli, Jā. Es pīkrišu Kasparam Štrodam drusku nūkavāts. Tas viss ir tāds drusmīgs lēmums. Bija jopīņam jau stipri agrok. Man līkās, ka to jau vajadzēs sen izdarāt. Tagad tas tiek darāts par to, ka tam ir tāda... lai arī kai ciniski tas izeklausāt uz labvielīga augsne. Visa pasaule ir pret Krīveji un tagad tā sacēt. Zami to visa šuma mēs demontējam un vadam pa ceļi pīminekļus, ja pat varētu sacēt varbūt pat dažreiz porkopiem rūbežas. Nu, piemēram, es uzskatu, ka bija ļoti naglēti tos zīdus ar ekskavatoru aizvest pa ceļi nūstum. Tas kā svaigu kopu aizraust. Tas gan drusku napordumos gojums bija. Bet, kas atsatīcās uz demontažu, tad da, es uzskatu, ka pīminekļus jo demontēja. Kur jau pēc tam likt? Man likās, Krīvē, ja gribēja, lai jau atdūt jai, lai uzdovinoja, nu varbūt tas būtu risinājums, bet mans vīdoklis ir tāds, ka da, ka tas ir jovat pa ceļi. Bet otkon, tas var viss viesturē ir parodījos, ka te pīminekļu līta visot satrauc cilvēku protus dūt pēc tam pamatu visādokam švakam dzelom. Ja nadūt divus, mēsim pieredzēt kaut ko leidzīgu, kā bija ar Latgales māris pastatēšanu, nujaukšanu, atkal pastatēšanu. Ja tam stobam, tā sacēt, būtu jovat pa ceļi, tad jovat, jo redzēt, jūs jau, jo celtniecībā pīzadaļā arī latviešu arhitekti savu laiku. Tie bija visādākas dūmas, kuķi attālot, tie ir zvaigznis, kas simbolizē salūtu, tad tie apakšā bija, man liekas, kāda sengrīka dīvīta, tamā pīminekli. Tad viens latviešu mākslinīks, tad, kad jau cēļa nocek lajā ar ideju, tie moti ar bārnu uzlikt, bet tomēr tas tika noraidēts. Visai tokus simbolus gribētam pīminekļam pīdot, bet galu rezultatā tas bija palicis par tādu šovinistisku sviniešanas vītu, kur Krīvu tautības pošvarā cilvēki sviņā, ne jau kara beigas, ne jau nacistiskos vocijas sagraušanu un Reigas atbraimošanu. Ir sviņā Krīvējas varenība un Krīvējas pasaules varenība. Un man visad ir bijis tādas nalobas sajūtas. Tos manas personiskos dūmas, man tas pīminekļis nekod nav paticis. Bet kā viesturnīgs nav pastosti par tiem riskiem, kas mūs var sagaidāt. Jī ir joņem vārā. Mēs esam labi īsokuši to diskusiju, bet es gribētu atsagrīst pie notikumiem, kas arī bija saistīti ar pīminiekļu masveidēgu nūjaukšanu Latvijā. Tī bija tā saucamie Leninekļi. Tas bija 90. Gadu pats sokums, kad faktiski nevīna likuma projekta lāgā nabēja, nekādu pat lāgā saskaņošanu nabēja. Vienkoši būvniecības organizācijas, aktīvisti, tautas fronte, aktīvi cilvēki, visi devēs kūpā i goza Leninekļus visos Latvijas pilsētos praktiski vienlaicīgi. Tas bija tāds milzīgs bums, kad likuma devējs, kamēr būtu pieejams likumu par to visu, jā, jau tie pīminiekļi būtu trejas raizes nūgosti. Vai jūs saskatāt paralēlis starp tīm procesiem, kas notika ar šo tā Lenina pīminiekļu nūgošanu, i starp tīm likuma projektiem, kas pašlaik tiek virzēti? Tas vispār par pīminekli, tas ir tāds, teiksim tā, atmiņas simbols, un kas vieno kaut kādu tautu grupu, un ko te cilvēki grib atcerēties, un ko te grib kopā aizmirst, un tas pīminekls, kurš pīminekls ir šī te simbols.
Es negribētu salīdzināt un vilkt šīs te paralēles, tomēr tas laiks bija stipri atšķirīgs no tagadējā. Jā, un arī papildināt varbūt Arnim par to uzvaras pieminekli, ka viņš jau visu laiku ir bijis tās diskutables, un kāpēc viņš tur stāv un tā, un tagad te vēl ir klāt nācis vēl viena prizma šim piemineklim, jā, šis te Ukrainas karš, bet ja mēs griežamies pie tā, ka vai ir līdzības, manuprāt, nē, un tas bija tāds, 90. Gados bija tāds, nu, tāda sajūta, ka mēs sāksim visu no gala, no sākuma, jā, un tad bija tāds visu iznīcināt, varbūt kaut ko aizmirst, jā, un kas bija pirms tam, un tas tie varbūt Ļeņina pieminekļi bija kā simbols tam visam vecajam, jā, tā kā daļa. Es negribētu salīdzināt un vilkt paralēles ar tagadējo kaut kādu tagadējo realitātēm, jā, plus mums tur valsts iekārta un viss mainījās. Tagad tomēr tas ir savādāk. Labi, vēl viedokļi, Kaspari? Es domāju, ka noteikti tu salīdzinot nav, jo tis tomēr gondrēši 30 gadi atpakaļ, tis ir viens. Tis ir pēc padomju savienības sabrukuma periods un tad Te attīksme vispār bija savaižoka, nekai tas ir tagad. Principā tas ir jopiekrīt Viktoram arī, tas ir uz Ukrainas kara fona. Un es domāju, ka ja ne Ukrainas karš, tad dīzin vai tāds likumprojekts vispār tiktu virzēts. Tas ir vēl viens faktors. Un es domāju, ka mūsim tos diskusijas turpinotus, bet ja mēs te runojam par to uzvaras pieminekli, tad man jopīkrīt arī saviem Rēgas kolēģim, ka varbūt, nu, te demontāža pirmam kortam nātrisnos neko, jā, jo pieminekļis tiešām tas ir tikai simboliska līta un cilvēku viesturisku atmiņu tas namainēs. Un es domāju, ka tī cilvēki, kas tī goja, jī pat turpinos, būs daļa, kas uz turīni turpinos, tie ir simboliski, jā. Un otrs ir, tī padomju visi pieminekļi, principā tie ir arī viesturis līdzēba, jā, lai kā mums tas patiktu un nepatiktu. Un ja mēs jau nojaucam, mēs nu, demontējam kuču kaidu, cenšamies demontēt kuču kaidu daļu no savas pagotnis, bet jāsaprot tas, ka mūsu sabiedrība nu, nekad nav bijusi monolīta. Jā. Un tas, ka mēs tagad nojauksim pieminekļi un domāsim, ka tie cilvēki pēkšņi kļūs, nu, kā mūsim, teiksim, arī, ja mēs varamies uz, nu, tādu manā skatījumā politisku spāku, kas ar itu vaicojumu ļoti bīži manipulē, tie ir Nacionāla apvienība, ka pēkšņi tie cilvēki kļūs latviski un vēl kaut kādi nav, un tas pat nav estenībā, tas pat nav vajadzīgs, jā, jo jābūt tam citam vīdūkļam, cita līta, vai mēs to pieejam un kā mēs uz to reaģējam. I vēl, kas jāsaka, ir tas, ka, nu, ja mēs to vītu iznēcinām, jā, nu, tad, nu, reāli mēs it kā škiramies no simbola, jā, bet tī pīminekļi varētu kalpot ļoti labi, ka, teiksim, tāds, nu, viesturisks olūts nokušajam paudzem, jā, un uzvaras parka gadījumā un pīminekļi, tur mēs varējām, piemēram, taisēt kuču kaidu, muzeju, jā, piemēram, un stostēt caur tū pīminekli, izstostēt tū viesturi. Un tas būtu, man liekas, daudz efektīvāk, nekā mēs jau nojaucam, mēs jau aizvedam, mēs tu sagrīžam, jau izmetam vienko šorā, jā. Varbūt tas gan, protams, nebēt, un nav populārs, jā, vīdūklis, bet mums tagad ir divi galieji vīdūkļi. Vai no tiesi par nojaukšanu, ja tu nāsi, tad tevi izskaita te mūsu pretinīkus, jā, un vidusceļu pilnīgi pat, nu, lielokā daļa sabiedrības neizskota, kas, manuprot, arī nūroda uz, teiksim, nu, tom problēmam, kas mums tagad vinkoši ir aktualizējušos, jo es nebēju pazudušas, jā. Tagad, līdz ar karu Ukrainā, tas vinkoši ir sazausinājis, bet tas jau nekur nepaliks, jā. Pieminekļi nojams, bet problēma paliks, tie cilvēki būs, un ko mēs ar tiem cilvēkiem darēsim, jā. 30 gadi principiāli nav politika nebēja vārstos to, lai ar tiem cilvēkiem strodotu. Ja?
Un, un lai mēs, kā tu gribātu vai negribātu, bet eisti, nu, nav nekas darēts, ticis, jā, mēs arī neesam runojuši, līdz ar to te problēma ir un te problēma paliks. Jā, tā kā es par viedokļu saprotams. Es gan savā jautājumā pēc būtības, es nalūdžu, nu, sacēsim, brutāli salīdzinot, jā, bet, bet, nu, tā, es svaru kaus, nu, jā, varbūt tie ir salīdzinošana, jā, Leninekļu nūjaukšana pirms 30 gadiem. I šis te pīminekļu nūjaukšanas pordūmots ar likumprojektiem pamatots, nu, kā es saka, gadījums, jā, tas ir savaido, kā arī tavs viedoklis? Nu, kaut kur lēdzēbis ir pazēmis var pavilkt par to, ka tūreiz jau arī padomju savienība bruka, i tas jau pavēra īspēja jaukt nūst Leninekļus bez saskaņošanas. Es pasiešu savu viedokļu, kurīs varbūt jūs nebūs interesants, bet tomēr cilvēki tavā breidī nazacieņājās pret Leninekļu nūjaukšanu bija cīņa par, par loboku dzēvi, par īspējumu, par perspektīvumu, par laimīgoku pasauli, kurmā augt mūsu bārniem un mozbārniem. Te bija muna replika, kungi, bet tagad, labi, mēs tagad esam 30 gadus jau kapitālismā, visu skortībā, ir principā visi lēmumi būtu jopiem diezgan pragmatiski. Par jebkuru vajadzojumu. Vai jūs varētu nosaukt pēc jūsu domām, kādi varētu būt plusi un kādi varētu būt minusi? Ir mēģinājusi to salikt kūpā, cik mēs esam vairāk būs plusu vai minusu nu, nu šādas te pašlaizējos likumprojektā paredzētos pīminekļu demontāžus. Nu, man jau drusci nātļoja pabeigt domu. Tā golam man likās, ka līku lēba vienmēr ir bijusi. Jo kas, es jau īvadā sacīju, ka šūtos pīminekļu nūjaukšana vai nanūjaukšana, tie jau pamatā bija tī zemūdens akmeni energoresursu atkarība no Krīvējas, kuru mēs tagad baigi labi izjūtam ar visam degvīles cenam. Kaut kur cilvēki beidos to darāt, ja arī nūjaukt šitos Krīvējas pīdovotos īspējas pirkniem lātok, Un arī varbūt tas bija tiem īmeslim, par ko beidos sabiedrība jauktu pīminekļu nost. Tā kā, nu, es vēlētu sakuma līkās, kaut kādas pazēmis starp Leninekļu jaukšanu un starp to pīminekļu nūjaukšanu mēs varam ieraudzēt. Tikai pazēmis. Tas viss noteikti kaut kādus apstokļus, ja, otkon, ja es izadomājos, ja pirmajos kara dīnos Krīvē būtu kivuša panokumus Ukrainā un Ukraina salūstu, dīz vai mēs te kaut ko jauktu nost. Tā būtu vispār cits kaut kāds, vispār pasauļa ir gana līkuļēga. Pavārojot, ko dara Vocija, ko dara Austrija, ko dara Ungārija, atoļot vēl Indija, Kīna, kā visi vāroja, kas nūtiks. Visi jau vāroja. Praktiski Ukraina viena poša, tā sacētu, kaunās. Un labi viņi ir, ka mēs izastojamies par Ukrainu baigi aktīvi pūlē Baltijas valstis. Arī Amerika paļēdz ar visādokiem lēmumiem. Bet tas viss varēja pazagrīst pusam savaidok, un tad nekādu diskusiju par pīminekļu jaukšanu nebūtu. Vienkoši cilvēki pat nepacelt tad jautājumu. Par plusi un mīnusim. Pamēģinājumu drēžiņki nosaukt tos plusus un mīnusus, ko jūs redzat šīm procesim, par kuriem mēs šodien runājam. Man tomēr negribētos, tas diezgan provokatīvs jautājums. Gribētos piekrist Kasparam, ka ir šī te problēma, ka nav, nezinu, nu, apzīmēsim to, ka nav saliedēta sabiedrība, nav kaut kādas kopējas izpratnes par vēsturi par sabiedrību. Un nojaucot vai saglabājot šo te pieminekli, tā problēma netiks risināta. Labi. Toties, tie gali, jebkurā gadījumā, viņi radikalizēsies abi, ja mēs viņu nojauksim, teiksim tā. Un tie būs, nu, tomēr to mīnusu, manuprāt, būs stipri vairāk nekā plusu. Tātad, Viktora vidūklis, ka mīnusu būs vairāk. Kaspar, tavs vidūklis? Nu, jāmžēl. Nu, es tādus ļoti izteiktus plusus arī nevarētu tam visam saredzēt. Nu, labi nojauc, labi tos, kā es iepriekš sacīju, labi to pīminekļu nebūs, bet es absolūti neko nerisināju. Ja? Tie cilvēki palīk, un tas pīmineklis vispār, nu, es neuzskatu, ka te ir problēma. Problēma jau ir tie cilvēki, kas itu godu laikā nav raudzēts ar jums strodot un integrēt un veidot jums tu pīdrēbas sajūtu. Ja? Nu, nojaucamies tu pīminekļi, i kas ar tu?
tas neko nerisināja. Un nojauks pieminekļi problēma paliks. Tā kā es pat tādus plusus eisti neredzu. Nu, tiks iztērāta nauda. Nu, un, protams, ka viens ir tas, ka par to ir, par to vajadzēja runāt, bet nu, es domāju, ka nu, šobrīd tas tiešām ir uz tādām ļoti lielām emocijām. Tas tomēr bija jodara mīrēgok un izvietēju to visu. Tas tomēr viss ir, lai arī ir tas likumprojekts izstrādāts. Tas ir tā kā karsts kartupeļs, mātots no vienas puses uz otras. Un skaidrs ir tas, ka nu, neatkarīgi no mūsu viedokļiem, piemēram, uzvaras pieminekļi, jau nojauks. Jā, tur lēmums jau, es domāju, ka tas notiks, bet tad ir jodomā, nu, kas tad toļok ar to vītu notiks. Jā, ko darēs ar tiem cilvēkiem, kas tie īs? Jā, nu, te man liekas ir galveno problēma, jo tī cilvēki ir mūsu sabiedrības daļa. Mēs jūs nevaram izsūtiet, mēs jūs nevaram nazinu arīm narunot, mēs tikai rodam paši sev tādu lielu problēmu. Un te jau ir tie sakne, ne jau pieminēties. Kaspars izmiņā par naudu? Oi, tīpat man liekas bija pieminēti kaut kādi miljoni par to pieminekļa nojaukšanu. Kaut kas tur tāds goja, es kaut kur lasīju tādu. Un tas ir kaut kas... Nu, kā vienmēr kaut kādi mākslīgi sadordzinomi un kāds to visu nopelnās. Protams, ka tas viss ir dorgi un to naudu labāk būtu ieguļdāt kaut kur citur. Vai arī to visu iztaisāt lātok. Man liekas, kaut kad to pieminekli tie mēģino pirkuņu krustīšu spridzinot kaut kad uz 90. Divi gobūjā. Un tas viss neizadevēs pasaukums. Nu, varbūt tas toreiz būtu atrašinājis to problēmu, un tādēļ mēs par to uzspār nerunotā. Varbūt atkal būtu švako. Labi, atsakīsim kungi pie Latgoles. Jā. Latgolā, cita starpā, timā brēdī, kad jauca tos leņinekļus visādos veidos nūst. Jā. Par leņinekļiem arī ir bez tosts. Jā. Daugavpilī, piemēram, Vīsniecē priekšā stovē Leņinam Vladimira Iļiča pīmiņeklis, kuriem bija pītrūts konkrētos krosas granīti, rezultātā jām bija sorkons īlops, es palāka pīmiņekļa. Nu, viss pīmiņeklis bija palākā krosā, bet īlops bija citā krosā akmiņas ībūvāts. Tieši, nu, kā es saku, tādā vītā, kur beidzās mugura. Mums tur cita Daugavpils leņineklis nav, manuprāt, nav demontēts. Viņš vienkārši nojauks, bet viņš stāv garāžās tur. Kaut kur garāžās. Stāv garāžās. Ir. Lūdzā savukārt bija divi Leņina pīmiņekļi. Vienu breidi, komēr parkā bija viens vacīs, tāds metāla. Kuriem, par kuru starp citu vītēja Ludzas nacionāli patrioti, es nezinu, kā šos cilvēks rādu, disidenti, droši vien padomju, laikā tā jūs sauca. Jī iz visādiem oktobra svātkiem ir tamlēdzīgi, to pīmiņekļu vēl šotod izrūtoja. Bet pēc tam Ludzā tika pastatīts pīmiņeklis, kur Leņins bija milzīgs, granītā kolts pašā pilsētas centrā, tagadējā pilsētas galvenajā laukumā, kur Leņins bija attālos tādā sādūšā, dūmēgā pozā. Tik tol par leņinekļiem. Bija pieteikami daudz, arī cilvēki vērās uz to pieteikami kā es kuriozu. Bet timā pašā laikā, piemēram, pie Rēzekņa Sančupānos ir pieminieklis, kas ir veltīts Sančupānu terorā, sacēsim, upurim. Tas pieminieklis arī ir padomju laikos veidots, kāds mākslinieks par jo saņēmis naudu, būvnieki jau realizējuši, tas viss ir izdarīts. Jautājums ir, kuri no Latgoles pieminiekļiem pēc jūsu dūmām būtu tādi, kuri jojauc nūst? Kuri ir tādi, kuriem būtu jopalīgi? Nu, bet soksim ar zemīgokiem. Nu, tas pats Aļoša Rēzekne pīmanātīs. Nu, ja kurā gadījumā jābūt kaut kāda sabiedrības iesaistēs, sabiedrības, nezinu, aptaujai, vai vajadzīgs vai nav vajadzīgs šīs pieminekļus, mēs jau tā nevaram. Mūsuprāt, vajadzīgs tas un nav vajadzīgs tas un tas. Nu, Viktor, jūs labi zināt, ka referendumu visu valstī var sarēkot tikai timā gadījumā, kad teiks savoks, noteikts parakstu skaits. Nu, referendums, ne referendums, aptaujā. Aptauju pili, pēc likuma burta aptauju, nikur pilītas napiešījusi. Nu, ja gribu visas tautas, protams, ka ir ļoti daudz pieminekļu, kuri nestāv turkiem viņiem baicētu būt. Daudz pieminekļu, kuriem nav nekādas saistības ar to vietu. Daudz pieminekļu, kuri ir vispār tur par kaut kādiem dīvainiem un sen aizmirstiem notikumiem. Daugavpils grīvā, piemēram, ir 20. Gada sarkanēja armijai veltīts milzīgs piemineklis, kurš joprojām stāv un vispār nekādas diskusijas par to, ka viņi jaukt, nejaukt. Un
Viņš tur atrodas, un kas ir Latvijas sarkanai armija, kura kādreiz aizstāvēja pret, pret poļiem, pret lietuviešiem un Latvijas armija, jā, viņš tur brīvā atrodas. Daugavpilī arī pašā pilsētas centrā Dubrovina parkā ir šīs te monuments, un tur pats Dubrovina parks ir viena milzīga apsēta, tur ir gan vācieši glabājuši, un padomju armija tur ir glabājusi, un pēc tam tur vilkuši laukā, un tur nevarēja saprast, kurš tur piemineklis, un tas tev arī pašā pilsētas centrā tāds milzīgs, kas ir milzīgi kapi īstenībā, un tur notiek vēl pasākumi, un tā, nezinu, nolaidība, nenolaidība, nu... Ir tāda lieta, ka šie tie pieminekļi vienmēr būs diskusiju jautājums, nu vienmēr patiks, citam patiks, citam uzskatīs, ka nav jāvāc. Nu, kaut kā, mans tas vērtījums ir tas, ka nu, jāmēģina kaut kā atrast kompromisu, lai, teiksim, vismaz lielākajai sabiedrības daļai, kas tajā vietā dzīvo, ir kaut kā apmierinātība to. Draudzības kurgāns. Tie mums laikos, kad nebija vajadzīgas vīzes, lai brauktu iz Krīveju vai Boltkrīveju vai nu, iz Latviju, lai pozavītotu savā starpā šos te treju valstu iedzīvotoju. Draudzības kurgāns bija vīta, kur par gūdu šos te treju tautu vienotībai latvīšu, nu, itamā gadījumā latgalīšu pat vairāk, ja, Boltkrīvu i Krīvu, kur visas trejas rūbežas sazadur, kā es saku, visu treju valstu rūbežas sazadur vienā krustpunktā, ir draudzības kurgāns, kas arī bija veļķējams otrajam pasaules karam, zināmā mārā, partizāņu kustībai, ir pie kuro pulcējās cilvēki ilgus godus. Tas būtu arī nujaucams, aizmirstams. Nu, vispār, ja dreiks, tas nedaudz tā izskicējušas manu dūmu. Par pīminekļiem ir tā, ka itis ir joprojām aktuāli. Kam ir tas būs Krīvējs tāds ideologiskis centrs 9. Maija svinēbas parādis un tā toļok un tī militāros varenēbas demonstriešana, tikmēr tas būs aktuāli. Bet kuļais tas viss aizamiersīs vai neinteresēs cilvēkus, tad tie problēma paša par sevi kaut kur aizīs tikai viesturis pietiešanā. Jo neviens nerunāja par, nu, runāja, bet ne tik plaši par Pirmo pasaules kara kaut kādiem pīminekļiem vai par Napoleona kara pīminekļiem. Kari jau visu laiku ir bijuši. Un pīminekļi arī visu laiku ir bijuši visādokiem kariem, bet jī vienkārši, nu, te diskusija šobrīd nav par to, ka tas ir palicis kaut kur dzīvi viesturī. Un, neko, es to pīminšu arī, ka pašlaik es tikko losu neatkarīgajā. Beļģi grib iznicinot pīminekļu latvīšu leģionāram, Edgars Rinkevičs Naļaun. Man liekas, ka tas ir pīmineklis kopš 2018. Gada septembra Beļģijas pilsētā Zedelga. Nu jā, tas arī ir ūtrijas pasaules karš. Jau nojēma. Jau nojēma. Nojēma. Tur bija tas jautājums, vai viņi transportēs uz Latviju kaut kur es lasīju. Vakar, man liekas, vai aizvakar bija ielikt cilvēku nojēma, okupācijas muzejas bija licis jau viss nojēmas nost. Nu jā. Labi, es arī nenaportoju tevi pusvārdā, es ceru. Nā, nu es pasicēju, ka nu vienkārši paīs, kāds laiks, es domāju, vēl godi 20, 30, un tas viss nu, izabeigsīs. Ir tie runošana par otro pasaules kara laika pīminekļiem. Nu, ja vienkārši neinteresēs vairāk nevienu. Labi, kas par vidūklis par to jautājumu? Par Latgales pīminekļiem, par to, ko kustinot, ko nakustinot? Es domāju, ka tāpat kā ir uzvaras pīminekļi citu starpā bija, ka tur ir jopīsaista tomēr mākslas viesturnieki un speciālisti, kas jūs izvērtēja, jo katrs pīmineklis ir jo aizvērtēja atsevišķi. Ja? Un navajag aizmirst, ka pie daudziem arī padomju laikā pīminekļiem ir strodojuši izcili arhitekti, tielnieki, mēs to tā kā, nu, un katram no jim, Vai nu ir tie mākslinītisko vietēba, ja, ko jau speciālisti nosaka, vai nu nav, to nu, mums ir jāuzvarēst. Pīminiet Ančupānu memoriālu. Nu, Ančupānu memoriāls aiztenībā ir tāda vīta, kas simbolizēja tīši nacistiskos Vācijas okupācijas režīma represīvos darbēbas Latgolā. Un tur ir gojuši bojā gan ebreji, gan romi, gan padomju karagūstekņi, un te ir te vīta, kas, kā saka, nejau ir veltēta, teiksim, vienai kaut kādai sabiedrības grupai, bet visim, un mākslinīciski tur arī ļoti daudz
elementu, kas ir pat mūsdienās nozīmīgi, centrālo skulptūra Mote Obele, kas ir, jā, Rasas Kalniņas Grimbergas veidotīs, jei par to savā laikā daboja Ļeņina prēmiju arī, un tā kā ir mākslinīciski, jā, pošu tū visu memoriālu Alfons Kiškis taisīja, izcilījis arhitekts Lītuvīšu. Tā kā, nu, tur ir, nav jau tā, ka mēs, un tas vispār, manuprot, arī neīt apakšā tam, jo mums ir jonodola, jā, kas ir, teiksim, padomju slavinūšī pīmenekļi un tie, kas ir veidoti kā memoriāli, kā pīmiņas vītis, jā, teiksim, otro pasaules kara tragēdijām. Kaspar, es atvainoju, bet timā pašā laikā, jā, Ančupānos ir pīmeneklis fašistiskos armijas nūdarietīm, nu, terora aktīm, jā, par šo te cilvēku cīšanam, jā, bet Rēzeknī nav nevīna pīmenekļa, kuris stostētu par Rēzeknis nažēlēgu bombardiešanu. Otro pasaules kara beigos, kurie atstoja naskaitamus saimis bez mojūkļa, bez jumta virs galvas, i daudzas dzīvības arī tika laupētas. Jā, jā, tas noteikti, tas ir vaicoms, ko es arī bīži vien savus, gan publiski, hoč kur runājot, gan arī pietnītiskos rokstos esmu pīminījies, bet mēs te nunokam pie vēl vienas lītas, jā. Ka labi tagad ir teik izstrodots un virzēts tas likumprojekts, bet te mūsim jāsaprūt tū, ka vītējo pašvaldībai būtu arī jāatbild par tom pīmiņas vītam. Mēs runājam par to pašo Aļošas pīminekli. Cilvēkiem nevajadzētu likt tur nolikt dzīdus, bet cita pavisam līta, ja tur teik rēkots, teik rēkotas svinēbas, tur pīsadalās, piemēram, pilsētas pašvaldības vadētojas, oficiāli najaukā īrindas cilvēks, bet es poršu tavu pašvaldību, jā, bet es aizīju 9. maijā, piemēram, ar Krīvijas ģenerālu konsulu, Balkrīvijas, kādiem postojiem, labi, tas vairs nenoteikti, bet te mēs tad varam runot, kaidu tad mesidžu tas nūdūt sabīdrēbā, jā, ka timā pašā laikā es pīzadalās, teiksim, 11. novembru, 18. novembru pasaukumus. Tis ir atkal, jā, tis ir atkal vajadzēm. Nu, jebkurš politiķis pēc pirmam kortam porstāv savu partiju. I līdz ar to, es pirmam kortam domāju par to, ko par jū domās, jo elektrāts, pašu par ierbalsojas. Nu, tieši tā, bet te mēs arī nunokam pie to vajadzējumu, ne tikai to, ka mēs, piemēram, to pīmenekli demantējam, bet ko ir pašvaldēbas darījušas, lai tos cilvēkus, nu, varbūt, Nu, naškeltu, jā, bet, teiksim, vienotu timā sabīdrēbā, jo Rēzeknī, Daugavpilī, piemēram, nu, nalīkuļosim, jā, nu, tis vaicojums ir cīši būtisks. Vidzemēji itī vaicojumi nav tik svarīgi, jā, jo jīm tomēr gan, teiksim, gan etniskais sastāvs, gan viss ir savaižoks, jā, un mūsim gribūt, nagribūt, tas mantojums ir, Un mūsim tas ir jārisinoja, bet tas nav darēts. Jā. Un, ja mēs atsagrīžamies pie tiem pašiem pīmeneklim, nu mūsim ir Joņa Zvīdra pīmeneklis. Jā. Ko es tī dora? Es tie nav saprūtums pašvaldē par saviem leidzekļiem, jo atjaunoja, bet principā tas gan ir pīmeneklis, kas izraisa vaicojums, ko es tī vispār atcerūdās. Jām ir kopavīta jā, pie Obeliska un Afganistānas kara kritušajiem pīmenekļa tur ir vīta. Jo varētu tie aizvest, piemēram, taidu pīmenekļu. Tu gan varētu darēt. Jo es, piemēram, nu, manuprot, vispār neizadarās timā pie apļaka. Jā, tagad es to. Nu, un cilvēks, kurš principā, nu, ja mēs pazaveramies jau biogrāfiju, neko nu, Latgolai un Latvijai nav pozitīva darījies. Jā, es ir bejis izteikti padomju režīmu atbalstētojas, nu, tad mēs arī varam, par tādā ziņā mēs varam padomāt, jā, teiksim, bet neiznēcinot, jā, jo tur arī tomēr ir bējuši tieļnīki, ir bējis projekts, un tas pīmeneklis nav tā, ka mēs jau izmetam orā, es būtu jāsaglabāju, savai žoku, mēs ar ko estenībā nebūsim labāki par tiem, kas savu laiku iznēcinoja, piemēram, starpkara perioda pīmeneklis, jā, nu, ar ko mēs labāki, estenībā ar ko, mēs mēģinām izdziest, Tu, kas eistenībā nav izdiešams, jā. Izdies pīmenekļi, bet cilvēks jau palīk, un katrai ģimenei ir tomēr te sava viesturisko pieredze, un mēs nevaram pīspīst visus dūmat vīnaiši. Ja es Rēzeknis Aļošas blokus būtu liels uzraksts par, nu, vai plāksni ar īgravietu bombardiešanā sagrautos moju, nugalinotos cilvēku skaitu, kas arī būtībā bija kā upuri. Nu, Es atvainojos,
Aļošu pastatā Rēzekni 70. Gados par godu tam, ka tika atbrīvota Rēzekne. Es varbūt kaut ko sajaukšu. Rēzeknis bombardiešana notika, nu, izsatot nacistisku karaspāku, un to mierkis bija napīļaut pīgodis pa dzelzceļu, nu, toļokis Krīvēji, kas ir arī izadevās. Un itamā pat raizī tika veikta Rēzeknis bombardiešana. Un par gūdu Rēzeknis bombardiešanai ir pastatāts Aļoša. Moti dūmājīt. Labi, Viktors napasēja savu viedokli. Par Latgales pieminekļu mēs runājam tagad. Es arī piekriešu Kasparam, ka ļoti, ļoti katrs pieminekļus ir jāvērtē. Jā, jo mums arī mūsu paša vēsturē ir interesanti precedenti, piemēram, tāpat Milda stāv, jā, kas arī ir tāds, nu, teiksim, tā no padomu laiku buržvalstiskās Latvijas viens no pieminekļiem, un kādreiz viņa nu, stāv, tur, ko viņa stāv tikai pateicoties komisijai, kura novērtēja, ka viņai šī estētiskā nozīme, nevis, teiksim, vēsturiskā nozīme. Jā, un es jau saku, tie pieminekļi tā nav problēma. Lielākā problēma šajā aspektā ir tas, ka mums ir ļoti, ļoti dažāda, mūsu mazajā Latvijā, 2 miljonu Latvijā, ļoti, ļoti dažāda vēstures izpratne. Vajadzēja kaut ko darīt, un arī tika darīts, bet tie resursi, un visas tās problēmas, kas mums bija 90. Un tā tālāk varbūt tam, nezinu, nepietika laika, gribēšanas vēlmes, un tagad mēs redzam kaut kādus augļus tam visam, jā, un šie te augļi sāk ietekmēt mūsu kaut kādas pamatvērtības, kas ir saistīts ar mūsu drošību. Jā, kas principā, kas var ietekmēt drošību, un es baidos, vai ka tik neatkārtojas tas scenārijs, kas bija Igaunijā, bet tur arī, manuprāt, nosaukums ar Ļošu tam karavīram, ko tur 2008. Manuprāt, gadā viņi tur mēģināja viņu bīdīt. Jā, nu, manuprāt, tā cīņa ar pieminekļiem ir tāda sava veida cīņa ar veidzinovām. Nu, ja kādam tas sagādā, nezinu, kaut kādu gandarījumu, ne gandarījumu varbūt, tagad es, kad jūs uzdevāt jautājumu, kāds būs plus, un gribētos dzirdēt to cilvēku viedokli, ka viņi atbūtēs, kāda būs plus, nojācot, vai viņi jutīsies drošāki, vai viņi jutīsies pasargātāk, vai viņi jutīsies, nezinu, vēl kaut kādi, ka viņi atrieps kaut ko. Tas, jā, viņus kaut kādā veidā vienos ar kaut kādiem citiem viņu domu biedriem, bet nošķirs no pārējiem. Nu, tas ir ļoti grūts, komplekss jautājums ir par šiem par pieminekļiem, un ko mēs tagad gribam risināt ļoti ātrā veidā. Tur ir tā problēma. Es rezumēšu šos diskusijas, kurumā šodien piezadaļāja Kaspars Strots, viesturnīgs, Latvijas universitātes filosofijas un socioloģijas institūta pietnīgs, Armis Lubožaņins, viesturis doktorants, i Viktors Andruškevičs, viesturnīgs i Olainis viesturis un mākslas muzeja direktors, bet Daugavpilīs pats pēc porlīdzēbas i savas liečiņu dzēves gaitu. Kungi, es laikam nesamalošu, ja es rezumēju šo diskusiju, es atciešu, ka jūsu kā viesturnīgu pozīcija bija nūgaidūša i taida, ka steigtīs ar šīm vaicojumiem nabītu jāgas. Jā. Grievuši pateikt, es varu pateikt tikai tā. Tāda dzēve, tagad ir tāds breids, mēs jau vārojam, jis nav pateikams. Mēs pie to esam tagad atbūši un vienkoši mēs jau vajag izdarāt to tā, lai nebūtu nekādu lielāku problēmu par tiem visiem drūšajiem jautājumiem, ko Viktors tikko izskicēja, nu, kad jebkurai pīminekļa porvītošanai vai nojaukšanai, jūs var izraisāt. Jūs var izraisāt visādokas švakas lītas. Nanūjaukt, atstot, izpiejams, bet vai tas ir risinojums? Nu, mēs dzīvojam ļoti trauksmainus laikus šobrīd. Nu jā, nojaukt, nadrēkst, atstot. Kurumā vītā itamā frāzī saima ieliks savus komatus mēs arī redzēsim. Bet katrā ziņā jūsu viedokļi ir sadzirdēti Paļģis Viktoram, Paļģis Kasparam, Paļģis Arņam. Te ir Latgales stuņa, kas skaņ Latvijas radio. Latgales stuņa. Daļ tīm, kas saprūt, i tīm, kam nav vienolga.
Thank you.